Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 100 lomu Dailes teātrī, aktrise daudzās kinofilmās, politiķe vairākos Saeimas sasaukumos, dzenieka Imanta Ziedoņa mūza un mantojuma sargātāja – Ausma Ziedoni Kantāne. Šodien aktrise nesagaidījusi 81. Dzimšanas dienu devusies mūžībā. Mēs par skarbu cilvēks pret cilvēku izturamies. Vajadzētu tā saudzīgāk, mīļāk, labvēlīgāk. Tā pirms nepilna gada svinot 80 gadu jubileju teica Ausma Kantāne. Vairāk nekā 100 lomas Dailes teātrī, daudz no tām palikušas skatītāju sirdīs un prātos, kaut vai Agneses loma leģendārajā izrādē Brants. Kantāne filmējusies arī kino, piemēram, skaistās Sabīnas lomā 1964. Gada kinofilmā Kapteinis Nulle. Saņemts daudz balvas un ordeņu, bet svarīgākais, lai par darāmo deg acis pašai un visiem, kas apkārt. Man nav svarīgi, ko viņš dar. Man pilnīgi nav svarīgi, vai viņš ir profesors vai sētnieks, piedodīgi. Es nešķiroju tādā veidā cilvēks. Man tā cilvēciskais tas satvars, kas viņā ir, vai viņš grib kaut ko veidot, vai viņš kaut ko gribas līnija, tad droši vien tāda radošuma līnija, kas vienalga kādā radošuma sasīja, ka viņš paņem rokās kaut vai pagalītu un kaut kas iznāk no tās pagalītas. Ausma Kantāne vairākus gadus bija arī politikā, kas nemaz nav tik tālu no teātra skatuves. Spēja uzrunāt cilvēkus tā, lai sadzird, svarīgi arī Saeimas tribīnē. Deputāti! Kā jums patīk spēlēt teātri. Es esmu atnākuši šeit strādāt, bet es redzu, ka jums patīk uzstāties un runāt. Man tas ir interesanti vērot. Daudz darīts arī glabājot vīra Imanta Ziedoņa mantojumu Latvijas kultūrā. Bet pēdējos gados aktrise bija dārza pavēlniece, kur katrs ziediņš, krūmiņš un kociņš viņas acīs bija brīnišķīgs. Pat jauga pavisam šķības. Uz to pusi nav, uz šito pusi ir tās egliņas. Nu, jampampiņš tāds, nu, tik interesants. Nu, kā tā dabā var būt? Bet galvenais – dzīvot un darīt tā, lai mūžs nebūtu nobumbulēts. Visu, ko dari, dari simtprocentīgi. Kad es redzu, viens ar aizrautību strādā, tad man liekas, Ausma, tu arī to vari, tev jāturās, tā cilvēkam jādzīvo. Jo tas mūža gājums šajā pasaulē ir ļoti īs. Un ja tu to vēl nobumbulē galīgi, nu tad jau nekas nav padarīts. Kāpēc tu nāc te? Katram kaut kas ir jāpiepilda.